Re! Viss ēters ir te! Līdz 4. februārim un līdz 6. vien dažas dieniņas ir atlikušas, kad uz konkursu skatuves būs jākāpja visiem Supernovas pusfinālistiem. Mēs esam jau labu laiciņu, dažas nedēļas aizvadījuši viņus no rītiem šeit iepazīstot, nu, un vien šāda reize arī. Šīs rīts. Jā, šorīt tas būs Supernovā arī jau pirms vairākiem gadiem. Reiz startējušais Toms Kalderauskas, kas ar dziesmu When It All Falls. Jā. Labrīt! Labrīt! Julijāna Kati, Patriks, bekvokāli un Elīza ar ģitāru. Arī. Kā tad īsti bija? Kas bija? Vai bija? Kā tas bija? Vispār prātā ir palicis? Diezgan gadi jau pagājuši. Jā, nu toreiz es tāds jauns gurtītis tajā visā šobiznesā ielīdu. Man liekas, man 18 bija tajā brīdī. Nekā jaunam nav nemaz tik jauns vēl, bet nu toreiz es daudz mazāk zināju. Daudz esmu tagad daudz maz apružājies, pat šiem 6 gadiem īstenībā daudz laiks paskrējis. Tā kā kas ir tās prasmes, kas ir uzsūktas, īstās vajadzīgās, ko tagad varēs likt lietā kā savu artilēriju? Nu, kas ir tas iegūtas tagad? Šo? Jā, nu, dažādās sfērās darbojies esmu un muzikālais teātris ļoti daudz ko atvēris, pavēris. Un tas arī, man liekas, ļoti daudz ko dosas arī, lai tā noturība uz tās skatuves būtu. Arī performansē tādā kustībās. Jā, tieši tā. Jā, varbūt mūsu skatītājiem mazliet plašāk ar sevi iepazīstinot, kas ir tas aktuālais paša tajā muzikālajā darbībā, radošajās izpausmēs, kas šobrīd ir dienas kārtībā. Jā, nu šis mēnesis ir, man liekas, viens no trakākajiem. Nu super gads iesācies, lai neteikt vairāk, bet paralēli Supernovai gatavojamies Agrās Rūzas pirmizrādē. Nu, tur arī mēģināju 7 dienas nedēļā, tā kā viss kopā kaut kā jāsamanidrē. Spēku pietiks Supernovai? Nu, protams, kā tā ne, bet nu, jo vairāk dari, jo vairāk var izdarīt, kā man mamma mēdz teikt visu savu dzīvi, bet īstenībā tā arī ir, tu vairāk arī menedžē, tu vairāk saliec pa plauktiņiem un tā tālāk. Man šķiet, ja es nejūtu grāmatvedību, ka tu varētu būt pēdējais pēc alfabēta, sanāk, kas šeit pie mums arī viesojas no pusfinālistu saraksta, nozīmē, ka tu jau uz augšu, uz pārējiem bijušajiem var paskatīties. Nu, protams, ka viņi visi bija uzreiz zināmi, bet tagad līdšanajiem, kā ir ar citiem sacensties vairāk vai ar sevi, ar savu spēju izdarīt labāko, kā tu saskati to Supernovas skatuves lielo mandrāžu. Ar ko tā cīņa tur notiks? Es neteiktu, ka tā ir cīņa. Vairāk tieši tas ir tikai 3 minūtes īstenībā. Kas ir jāiegūt, lai tās 3 minūtes notiktu? Bet galvenais izbaudīt to mirkli, un tas jau ir pats svarīgākais. Būt tur tajā pašā brīdī, nevis domāt par kaut kādām citām lietām. Dziesma When It All Falls īpaši rakstīta Eirovīzijai? Varētu tā teikt. Uzrakstīju vienā jaukā dienā Julijanai, dziesmas autorei. Gribās uz to Supernovu, vajag dziesmu, ko mēs varam izdomāt, uzrakstīt plus mīnus, kā es jūtos, ko es gribētu teikt. Un ļoti, ļoti veiksmīgi sapratu visu nolsī, un tā mēs arī tapām, nokļuvām šeit. Noskaņojums tās gaišs vai tāds apcerīgs vairāk kāds? Nu, tāds apcerīgs īstenībā varētu teikt. Nu, ko, tas... tad nelielam apcerīgumam esam gatavi ļauties arī šorīt. Lūdzu, lai skan. There's something about the midnight sky, and when I get that liquor in my body, everything's just fading away, fading away, fading away. Might be a safe place for my body, but my soul is suffering in it, slowly getting faded away, faded away, fade away. Sometimes I think it just make believe. Do we really think this is how we should be when it all falls? Will we fall at all? There's something about the way I'm feeling, how I really reach the ceiling, feeling like there's nothing for me, nothing for me, nothing for me. Nothing is as good as it seems. Getting tired of all these false dreams. How they really faded away, faded away. Fade away. When it all falls, will we fall at all? When it all falls, will we fall at all? Time that we change up. Can't stay away. It's not too late. There's a
closer. It's getting closer when it all falls. Will we fall at all when it all falls? Will we fall at all when it all falls? Time to change it up when it all falls. Will we fall at all? Wanna live in truth? How about we let loose? Don't you think it's time to change it up?